Tas ir tas karkass tam lielajam dzirnakmenim. Aktieri mums ir parakstījušies. Nē, īsti nav parakstījušies, bet ir izmēģināts. Un viss būs kārtībā. Labi. Jā. Šis viss ir Uldis. Uldis pats skrūvēs ar dzirnakmeni. Man bija iespēja, pateicoties 12. Klasē, mums ir tāda programma, mācību programma. Es sapratu, ka, ja mums šis ir tāds pēdējais teātrim, tāds kopīgais gads, kad mēs visi vēl esam kopā skolā, tad es sapratu, ka varbūt šis ir tas brīdis, kā šo gadu nobeigt tā jaudīgi, ar kaut ko latvisku. Un tad tapa šīta mana jaunrade. Šīta luga manā interpretācijā putvējiņa. Šitās lampiņas. Jā, mums vēl jāliek mašīnas. Jā, mēs viņu varētu tagad sagriezt. Jā. Tā kā vajag un salikt arī nolikt centrā varbūt. Šīta izrāda putvējiņa, tā kā man bija, izplānots jau pašā sākumā. Tā to es arī esmu piepildījis. Sākot no pašu dekorāciju izveides, līdz beidzot ar tērpu skicēm un pašu tērpu izgatavošanu. Esam šitā. Ak, tīvs, nu! Ķīver vai? Viss kārtība. Ir jau pirsts. Pagaidz, kad es saliks uz tevi. Pagaidz, man tagad es varētu to izdarīt. Nu tā, atskatoties uz to visu, ko es esmu paveicis šī gada laikā, man pašam ir tā nedaudz, prātam, neaptverami, kā no tādas idejas vai no tāda vienkārša uzplaiksnījuma tev rodas šis te gatavais rezultāts. Es tagad tāds pagā. Tur bija viens. Jā, tas ir. Apvilktais. Ir. Tagad... Kad tu esi pieķēries putvējiņiem, parasti uz raidu, dažādi var paskatīties. Jā. Bija ļoti lielos scenogrāfijas meklējumos, jo šie te cēlieni, kas lugā tiek aprakstīti, tie katrs atrodas atsevišķi, darbība atrodas atsevišķās vietās, vai ne tas ir pie kraujas vai sētā. Un es kaut kā aizķēros pie tādas domas, es kaut kur biju dzirdējis, kad mēs, latviešu tauta, esam, bijām un vēl joprojām esam kā graudi starp dzīves dzirnakmeni, un mēs kaut kādā ziņā esam pakļauti tā virzībai. Un, ja es teiksim, tagad uz to visu skatos, kas notiek pasaulē un mums apkārt, tad tā viennozīmīgi ir taisnība. Un, ja salīdzina arī to, ko runā tieši Rainis savā lugā, tad praktiski šīs lietas ir ļoti līdzīgas un arī saskatāmas mums mūsdienās. Un tāpēc es izdomāju veidot lielu dzirnakmeni. Gatavs! Jā. Mums ir tā, ka izrādēji ir tikai sanāk, ka ir trīs čaļi, un tad mums aktrīzes nāk vēlāk. Jo čaļi skrūvē un aktrīzes, kā saka, izguļās kārtīgi mājās un sagatavojās. Labdien! Jā, Miklis, protams, ka nāca Omes bērndārzā. Viņam nepietika ar to, ko mācīja skolotāju. Viņš nāca un viņš sāk prasīt, vai mēs drīkstētu iet, man atnāks draugi, un vai mēs drīkstētu iet bērndārzā zālē pēcpusdienā, kad bērni guļ, jo mēs gribam paspēlēt teātri. Es pats sāku bendāžu grupiņās savākt savus biedrus, un mēs iestudējām mazas ludziņas, kuras pēc tam gājām rādīt pa grupiņām. Ir arī bijušas smieklīgas stāsti, kad manās pirmajās bērnu dārznieku izrādītais Oma pati ir ieraudzījis kaut kādus savus kleitus vai savus galdautus, kas nav bijuši atrunāti. Un viņš bija jau tas, kas sāk diktēt skolotāju repertuāru, un sāk bija jau izveidojis dekorācijas un jau ieradās ar savām dekorācijām un rādīja savai skolotājai Puriņai,
kad ka viņam ir gatavs materiāls izrādēji un kad šo izrādi vajag un mājās jau tika iesaistīti pieaugušie un mums jau bija tā jau tāda tradīcija, kad bija jubilējas un kad atnāca ciemiņi un tad, protams, ka bija jāspēlē teātris un visiem bija jāiejūtās lomās un mums ir ļoti daudz visādi drēbu gabalu, kurus var pielāgot katrai lomai un tika mums pat iedotas lapas ar tekstiem. Tā tas viņam tā patstāvīgi aizgāja. Bet šeit ir tā celtavs vietnīca. Jā, šī ir mana istaba. Šeit top tās trakās idejas. Šeit pat ir krāsots, līmēts, griezts, šūts, taisīts. Nu, viss kaut kas te ir darīts. Teiksim, bikses, kuras es esmu šuvis rūķiem un cepures. Un, protams, tas ir tāds radošais kopdarbs kopā ar ģimeni. Mamma tamborē šalles. Šīs ir saktas. Kuras veidoja mans opis, mūsu jaunajā izrādē Putvējiņi, un tad tas būs puišiem. Pašā pirmizrādē, kad mums bija tāda pirmizrāde, vēl nebija gatavs, bet kad opis noskatījās, viņš teica, nē, ka puišiem tomēr arī vajagot saktas, un tad viņš arī izgatavoja. Interesants stāsts par šo te kleitu. Ir tā, ka tad, kad mums bija izrāde Minhausen precības, šī bija vienas aktrises mammas kāzu kleita. Un tad viņa man viņu atdeva, un tad es viņu tā kaut kā pielaboju savām vajadzībām. Kurš jūs uzrašanās savu par meli? Un tur bija šīs te raksturīgās parūkas, puišiem astes, un tad līdz ar to nācās pirms katras izrādes mēs ar mammu citīgi ieveidojām no jauna šīs parūkas, jo, nu, izrādē, teātra izrādē ir tā, kad viss var laika gaitā iet pa gaisu un līdz ar to frizūras ir jāuzfrišina nedaudz. Ģimenes darba spēks un profesijas tiek pielietotas, jo man mamma ir friziere un līdz ar to mums Putvējiņos arī ir gandrīz vai katrai meitenei jāpiepina garā bize. Tad ņem mammu palīgā un mamma mani atbalsta. Liec roku uz rokām! Piedzi gadu vecumā viņš tika atvests pie manis uz bērnu jauniešu centru Talsos, un mēs sākam darboties. Bet tā darbošanās bija ļoti interesanta, jo vienmēr pēc nodarbības, tad, kad mēs visu bijām izdarījuši to, ko es biju paredzējusi, Mikam vienmēr bija maisiņš līdz, maisiņā bija dažādas parūkas, un deguni, un brilles, un lelles. Un tad viņš teica skolotāji, es drīkstu tagad. Nu, protams, drīksti. Un tad visi bērni ar lielu sajūsmu tika iesaistīti viņa organizētajā stundas noslēgumā. Es esmu ļoti... Nu, viņam ļoti daudz ir lomas bijušas, bet nu, tādā izcilā manā skatījumā bija Sprīdītis. Sieni, ko? Izrakšu nav, pārrakšu mājas, uzcelšu pilni, bet tevi tur iekšā nelaidīšu, ļaļam kādu princesi dabūsi. Jā, princesi dabūši! Kad es, man liekas, mācījos pirmajā klasītē, viņa man uzaicināja uz Virbu amatieru teātru, spēlēt pie pieaugušajiem. Un man jau tad tas bija tāds ārprāts pie pieaugušajiem, un tur es dabūju savu lomu Sprīdītis. Sprīdītis, kurus arī tajā gadā pieauguša amatieru teātra skatē guva nomināciju kā labākais aktieris. Un kaut kā tas viss aizgāja. Kad dzīvosim, tad redzēsim. Nu, viņš tagad ir liels režisors, viņš pats dara un ir, un es tikai varu nu, priecāties. Ar balto skaudību apskaust, nu kādas viņam ir fantāzijas un kādas viņam ir idejas un kā viņš prot iekārtot skatuvi, kā viņš pats skrūvē un visu dara un viņam ir milzīgi resursi, kurus viņš nebaidās tērēt un pilnveidot un izmantot. Šī tā tad ir mana pirmā lelīta, rokulele, kuru man uztaisīja mamma, un tas ir Pifs. Kādā balsī Pifs runāja? Nu, Pifs runāja, Pifam tad bija pašam kaut kādi, manuprāt, 7 gadi.
Es nemācīšu atdarināt savu balsi 7 gados, bet viņa bija nedaudz tāda pārmainīta. Tādas nopietnākās lelles. Mums bija leļu izrādes sprīdītes. Un tad šīs te lelles sprīdīti veidoju es. Nu, viņām ir tāds speciāls mehānisms. Var jau redzēt, ka sprīdīts nedaudz ir padzīvojis, tāpēc viņam mute nevirinās, bet to visu var salabot. Un šīs sauc parasti par trostu lellēm, un, jo darbība notiek uz tādu širmja. Un tas ir arī tāds ļoti fizisks darbs, jo tad tev ir roka jāceļ ļoti augstu un bez maz vai jāiedvež dzīvību tajā nedzīvajā lellītē. Interesanta lella ir šīta ragana, kur es izdomāju, ka raganai un sīkstulim man bija tā, kad bija divi cilvēki. Ir viens cilvēks, kas tur un kustina muti, bet vēl ir otrs cilvēks, kas tā kā ieliek savas rokas iekšā šeit. Un tad ir kustīgi pirksti. Un tad izskatās, ka ir nedaudz dzīvāks tas tēls. Kas ienāca? Nekas tik ārā vējš grabina. Pati tā teātra profesija un vēlme būt par aktieru man sākās ļoti tādā interesantā un komiskā veidā. Uz Bendārs mums abrauca leļu teātrs. Man izrādi bija pasaka par Diegabiks. Kā es tik specifiski šo visu atceros? Tāpēc, ka man bija bail. Es noraudāju visu to izrādi. Un tad, pateicoties manai Omei un Bendārs metodiķei, viņas sarunāja tikšanos ar aktieriem pēc izrādes, kad viņi nokrāmējās. Un tad viņi man atļāva apčamdīt, aptaustīt, apskatīt šīs lelles. Un es gāju mājās un es mammai teicu, ka mammu, es gribu savu lelli. Nu, es gribu, lai tu man uztaisi. Viegli ir jau kādam arī palūkt, nu, uztaisi man to vai to vai to. Bet, kad es pats veidoju, tad es pats nebaidos kļūdīties, tad es pats uz nevienu nedusmojos, kā tikai uz sevi, ja kaut kas nav ne tā uztaisīts. Un varbūt, ka sākumā man bija tā, kad varbūt lielāks laiks man bija teātrim nekā skolai. Bet tad ir laiku, es kaut kā iemācījos to visu plānot. Un bija tā, ka, nu jā, principā visas brīvdienas, brīvlaika man pagāja šujot, veidojot visādas teātrim nepieciešamas lietas. Cikiem tu ir tagad brīvs? Man tagad ir 1.45, jā, līdz 1.45. Nu, teātris, Talsovas ģimnāzija, tā ir tāda ierasta lieta. Faktiski teātris, jau varētu teikt, ir tāda tradīcija, kas jau ir vairāku gadu desmitos labi kopta, bet tik pa brīdim ir tādi lieli uzplaiksnījumi. Un šobrīd, man liekas, mēs esam piedzīvojuši to mirkli, jo Mikus Krastiņš ir uzvedis pilnīgi, manuprāt, skolēnam neiedomājami paceļamu darbu. Manuprāt, kad ir tāds Ziemassvētku brīnums noticis šobrīd ģimnāzijā tieši uz lieldienām. Jā, un tad šeit tas man pašam ir arī tāds gandarījums, ka es esmu izveidojis šo te saucamo portfolio, kurā es, teiksim, arī varu salīdzināt, ielikt šo te tērpu skici un tad pielikt klāt bildi, kā tas man sanāca. Es varu parādīt skici. Sākotnējā ideja bija tad veidot šādu te dzirnakmeni, kas simbolizē gan paša dzirnakmeni, gan to dzīves gājumu, to ritumu, to ietekmi, to virzību. Tu esi režisors, aktieris, tu šuji veido dekorācijas, skices, fotografē, ko ir kaut kādas lietas, ko tu nemāk darīt? Jā, ir tādas lietas. Es, diemžēl, nemāku spēlēt nevienu mūzikas instrumentu. Es vēl nemāku uzsist knipi. Čau, brālītī! Čau! Te filmē, nu? Jā, tas bija mans mazais brālītis. Jo ir tā, ka mēs, viena no mūsu ģimenes neatņemamām sastāvdaļām ir tautu dejas. Kā ir, nu, mazais brālis jau ir ticis pie savas pirmās lomas? Mazais brālis, diemžēl, nav ticis pie savas pirmās lomas. Tad, kad es vēl biju maziņš un kad brālis tikko piedzima, tad es teicu, vot forši, man būs, kas man tālos izrādēs sunīšus vai kādus spērtiķīšus. Bet, brālis vairāk ir tāds, kā lai pasaka,
zīmētājs un dejotājs. Manuprāt, pat dažbrīd viņš par datorlietām varētu zināt nu, vienādi ar mani šajā brīdī. Un es pat pilnīgi pieļauju, ka nākotnē viņš arī varētu būt vēl lielāks datoriķis par mani un iespējams mums sanākt sadarboties. Tiem, kas nāk prezentē, tie pastāsta, kādu vēstījumu ar savu jaunredzes darbu jūs gribat nodot skatītājiem. Ja? Tad varbūt Mikus nākošais. Tātad mans jaunredzes darbs saucās stāstiņi par viņiem, par mani un par mums. Pateicoties šim te jaunredzes darbam, man bija iespēja Opi nointervēt. Īstenībā tas ir ļoti svarīgi nu, uzdot šos te jautājumus, nu, atcerēties cilvēkus, cik svarīgi ir no viņiem mācīties un cik svarīgi ir arī saprast, kā tad viņiem ir gājis. Sākšu ar to, ka tie bija pēckara laiki. Pēc otrā pasaules kara ir pagājuši 13 gadi, un pasaulē nāku es, Andris, kas savu bērnības un dieņa laiku pavadīja Kurzemes pilsētā, Talsos. Pilsēta bija kā viena liela ģimene. Viens otru satikās, viens otru pazina, sarunājās. Manuprāt, mēs nedrīkstam bērnus sadalīt eksaktajos un literātos, jo šīs abas puslodes vienu otru papildina. Un bieži vien ir tā, ka tieši tas, kas ļoti labi spēlē klavieres, viņš fantastiski rēķina fizikas uzdevumus. Mēs tiešām sakam, ka mums dabas zinātnes ir viena no tādām svarīgākajām lietām, bet pati svarīgākā lieta ir aizrautība, un pati svarīgākā lieta ir jau pašā sākuma posmā pamanīt šo talantu, kas piemīt katram no jaunietiem. Pie mājas žogā arī bija puķis un vienāt uzsēt lielenītis. Vai tas ir skriet maratonu, vai tas ir rakstīt dzeju, vai rakstīt epifānijas, vai uzvest teātri. Un bieži vien ir sākotnēji posmā tas pedagoga atbalsts, un pēc tam mēs redzam, ka tas jaunies tā kā raķeti aiziet garām pedagogam un ar savu talantu apsteidz visus. Tiešām apbrīnoja Mikiņu. Ļoti smukti bija salicis, es zinu, ka tas veidoja mākslīgo intelektu, zildīts ļoti atbilstīgi. Ļoti labi salikās kopā ar tekstiņu. Man ļoti pat malicis paliek. Jā, vai Ops ir redzējis? Ops, diemžēl, nav redzējis. Bet, vēl nav, bet es nedaudz baidos viņam rādīt, jo varbūt dažus faktus es nedaudz esmu izmaidījis. Bet, nu tā praktiski, ja stāstu, viss ir balstīgi uz patiesību. And now I will talk about a little about the novel The Great Gatsby. The first thing I compared was fashion. Nu, cik daudz skolas vadības zina, kas notiek rupā, nu, cik jums tas interesē? Bija tā, ka mēs nācām pie Mika un teicām, ka viņš tik plaši un labi strādājas un tās pēdējās izrādes tiešām bija atzīstamas, vai viņš nevarētu skolai atrādīt kādu no savu darbiem. Miks teica, ka jā, bet ka viņam būtu vēlme, vai mēs nevarētu savukārt no savas puses līdzdarboties nākamās izrādes tapšanā un veidot dekorācijas. Tieši šo salīdzinoši diezgan sarežģīto mehānismu, funkcionāli un idejiski, tas ir dzirnakmens. Tur ir jau, zinām, tāda profesionāla teātra iezīmes. Tur ir gan režija, tur ir scenogrāfija, tur ir tērpi un arī dekorācijas. Un arī visa finansējuma puse tiek padomāts. Un tas, manuprāt, pats lielākais abrīns vērts ir tas, ka jau no pašiem pirmsākumiem jaunieši strādājas pilnīgi patstāvīgi. Un tas nav tikai tā kā labdarība, bet arī jau cilvēki ir gatavi maksāt un pirkt biļeti un ieskatīties tiešām jau tādu mākslinieciski pilnvērtīgu priekšnesumu. Un jums ir jāpanāk uz priekšu, jāpasaka savus izrādes vārdus, teiksim, es panāku gatiņš, kad es izdaru to, visi spēr soli uz priekšu un saka reizē un parāda. Jums ir jānokopē mana kaut kāda tā kustība. Gaisma. Gaisma. Anete. Mūzika. Mūzika. Dīdzis. Ciepa! Ciepa! Māte! Māte! Režisoram to pierakstu ir vairāk nekā pats izrādes teksts, bet nu, te ir viss kaut kas. Te ir viss kaut kas, sākot no zīmējumiem, kā es esmu iztēlojies prātā, kā uz skatuves tas varētu izskatīties, gan arī no tādām
skatuviskām lietām, kur no kuras puses, kuram aktierim jāuznāk. Un... Bet tas jau viss, tas viss tiek izplānots jau pirms laika, pirms mēs sākam mēģināt. Nu, viss izklausās vienkārši, bet nu, jā, cik tev un... pirms nāc naktī, cik tu gulēji? Es gulēju īstenībā labi. Es gulēju ļoti labi. Uztraukums radīsies pēc ģenerāla mēģinājuma, jā. O, mums jāģerbjās jau tagad arī? Zin kā, jūs velkat svārkus tikai. Okay. Un, jā, kurpes, svārkus, pastalas. Un paņemat līdz arī tās lietas, ko jums jāuzvelk ir tā kā. Okay. Hippie tos, vai nezinu? Jā. Gan jau ejam. Režisors kungs. Jā. Man vajag vīnu. Aha. Lūdzu. Tu gribēji teikt vīnogu sulu. Labi, ejam. Rekur. Jā, rekur ir. Rekur ir. Gatavojamies uz mēģinājumu. Meitenes, vēlreiz atgādājums lūdzu, pašas neķemējiet bizes. Dieva dēļ viņas neķemējiet pašas. To izdarīs mana mamma. Jā, bet es tev pārspraudīšu nedaudz zemā. Šī. Vajag. Šogad es izdarīju tā, kad es katram aktierim izdalīju tērpu ar pakarināmo, kuram virsū koka pakarināmais, kuram virsū ir uzrakstīts savs tēla vārds. Jā, pirmkārt, lai atgādinātu, kā viņu tēlu sauc, un otrkārt mums parasti ir tā, ka tie pakarināmie vai nu pazūd, vai kāds noķieb divus. Tagad. Redzot, ar ko Miks nodarbojos, es sāku ieraudzīt savu tēvu. Un tēvs skolā bija sports skolotājs, dziedāšanas skolotājs, darbmācības skolotājs, zīmēšanas skolotājs, dejošanas skolotājs, un viņš bija viss. Un man arī ir bildīts albumā, kurā mēs un māsa esam tautstērpos, un tautstērps tēvs šū pats, un vainadziņas gatavoja pats. Un bija ansamblīts, un viņš prats spēlēt klavieres, viņš arī mācīja bērns dziedāt. Un te es tagad ieraugu tā kā savu tēvu un Miku. Nē, to jau esam Vai teiksim, var nedaudz nomainīt to spilgtumu uz bišku mazāk tās baltās? Viņam būs tā kā koķis. Tad to var pagriezt. Jā. Ok, labi. Meitenes, tad, kad jūs dejojat, protams, jums ir vienmēr vēlēšanās skatīties uz leju, bet es jums atļauju skatīties uz leju tikai tad, kad jūs esat atnākuši šeit aizmugurē, jo tā aizmugurē ir vadi. Mikrofoni, ja gadījumā fonē paņem nost šitos, it kā šitie geini, bet var arī paņemt šito. Tā, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ļoti labi, ļoti labi. Aiziet dūma mašīna. Meitenes sāk iet varās aizkarvaļā. Griež. Mēdīs, es saida manu māti. Ko nu vairies? Iekšā nāc. Viņš jau kauns. Šita mums skaļi jārunājumi. Man māte lika, lai saucu jūs azaidā. Pagaidi, Kristēne, stop, piedod. Tagad jūs vienkārši citējat to kā pantiņus. Bet uztaisi, ritīgi ieskaties viņam acīs. Kristēne? Tā visu laiku skatās viņam acīs. Jā, bet ieskaties, un tu tāda... Bail man tevis! Daugavs veids. Ieliec tās pauzes. Droši vien, ka vispirms jāsagērbjās. Kādas citas? Uztraukties, kur vieglāk ir. Vieglāk droši vien ir aizkulisēs, jo tad taisa aizkulisēs varbūt kaut ko vēl var pielabot. Zālē neko, sēd un skaties. Kā jaunieši iziet no situācijas. Bet kas jūs trupā izskaitāties? Reizēm es esmu Mikam... Tā kā objekts, caur kuru viņš aprunājās ar sevi, jo viņš ļoti bieži atnāk. Jā, viņš ļoti bieži atnāk pie manis un prasa, mamma, kā tev liekas, kā būs labāk, šitā vai tā? Un es tā padomāju, uzsaka, zini, Mika, man liekas, ka tā būs labāk. Viņš tāds, nē,
es darīšu šitā. Man viņš atrod sevi, nu, viņš pats kļūdās, viņš pats piedzīvo. Šatad viņš atzīst, jā, varbūt tev bija taisnība, šatad nē. Es sapratu to, ka es neesmu sašūs. Jā, vispār. Tā ir liela problēma. Man kulē cauri. Uldim ir caura kulē. Sašūs redat, pēc tam es tev iedos marķieru un tu pārkrāsos. Runter pulciņš. Aiziet. Es jau tev labprāt palīdzētu, bet es lēdzu sieliks. Es neko neredzu. Nu, ko, ādat nevar kāpīt? Nē. Ādat var, Diega nevar. Ja domāju, ko tu dari? Nē, ko tu gaidi? Tu tik man neizver ārā. Sataisī pats. Kāpēc jauns cilvēks spēlē teātri? Nezinu, tas ir jau no diezgan agras bērnības. Vienmēr mani rāvis uz to, un skatuvi ir arī līdz ar dejošanu un ar, varbūt ar muzikas skolas kaut kādu uzstāšanos. Tas vienmēr man ir piesaistījis, un tāpēc domāju, aktieru māksla ir tas, kur es varu izpausties. Un jā, tāpēc jauns cilvēks kāpj uz skatuves un nevis braukā ar moci vai dzēra. Man ir plāns iestāties dramatiskajos aktieros, tātad Latvijas kultūras akadēmijā. Ja es esmu tik ļoti saslims ar šo teātri, tad es domāju, ka man tik viegli nebūs no viņa arī nu, atvesojoties. Tu var netikt tajā teātrī, kur tu gribēt, un tev neieraudzīs, un tev var nepaņemt tai lomai. Un ļoti daudz mēs par to bijām runājuši. Un ko tad darīt, ja mani nepaņēms? Es saku, tu stāvēsi teātri un plēsīs biļetēm tos pasaknīšu. Un tu stāvēsi tur tik ilgi, kamēr tevi ieraudzīs. Nu tāda bija mums tā bērnības saruna. Un lai viņš iet to ceļu, lai viņš iet, protams, bet tas nebūs viegli. To es zinu. Liekam roku un mēs teiksim, Es un mēs kopā spēs. Juhu! Aiziet. Aiziet uz priekšu, meitenes. Būt vējiņi, plēs turtiņas per irbīti vējumā! Tās sabraukuši manā sēdes pagalmā. Es pret kungu nenoņēmu savas cauna cepurītes. Vai baibiņ nemīl mani? Klons, debesis, ogas, zvaigznes. Kāpēc varbūt man tieši piesaista šī tā aktiera un režisora profesija? Tas ir tas, kad es spēju divas stundas ne par ko nedomāt, kā tikai par savu tēlu. Es spēju būt cits cilvēks. Teātris man ļoti uzlādē. Tas uzlādē manas baterijas. Šeit jau man